Re, viss ēters ir te! Jauni putni. Klausoties Dabas muzeja putnu balsīs, Santa atceras bērnību, kad dārzā vēroja pūces. Šo muzeju viņi bija mēģinājusi apmeklēt pirms 3 gadiem, taču neveiksmīgi. Augstāk par pirmo stāvu netika. Šobrīd ēkā ir ierīkots jauns, plašāks lifts un uzlabota pieejamība kopumā. Pamazām ievieš arī eksponātu norādes Braila rakstā. Vienīgās nērtības sagādā iekļūšana pašā ēkā. Ar šiem mehāniskiem ratiņiem var piepalīdzot asistentam, var uzcelt arī, ja ir kāds pakāpiens. Bet ja ir elektriski vadāmais ratiņkrāsas, tad nevar. Tad pilnībā ir jābūt visam gludam, jo viņš vienkārši netiek augšā un viņš svar pats jau 120 kg. Pakāpienu pārvarēšanai ir iespējams uzstādīt pārvietojumu rampu, taču muzejs par šo vajadzību iepriekš jāpabrīdina. Pie durvīm uzstādīta zvana poga, taču no ratiņkrēsla tā nav aizsniedzama, īpaši, ja cilvēkam ir apgrūtināta arī roku kustība. Tad ir problēmas arī, teiksim, liftā šīs te pogas nospiest, ja, kas tomēr kādu prasa, kādu zinām piepūli. Nu jā, bet nu, tur tad jādomā arī, vai tiešām palūkt darbiniekam, vai jau zinot to, doties tomēr kopā ar kādu asistentu. Arī Dailes teātrī iekļūt ir iespējams. Grūtības gan sagādā smagās durvis, kas vēras ciet un bez līdzcilvēku palīdzības neiztikt. Nokļūt lielajā zālē iespējams ar liftu, taču daudzās ēkās lifta nav, vai tas ir par šauru. Trēpju izmantošana šajos gadījumos iespējama tikai, ja jāpārvar daži pakāpieni. Ja iet runa par vairāk kā trepju, kā teikt, veselu trepju šo te aili vai stāvu, jau kad jānesa diezgan augsts, tas tomēr nu, nav pieļaujams nu, arī no drošības viedokļa, jo cilvēks mazums cilvēkam kāpjot palīgam, nu pēkšņi var paslīt kāju vai kaut kas samisējis. Šādu un citu iemeslu dēļ tikai 5% no sabiedriskajām un tostarp kultūras ēkām Latvijā ir pieejamas cilvēkiem ar funkcionāliem traucējumiem. Apvienības apeirons vadītājs skaidro, ka problēmas ir gan ar kultūru vēsturiskām, gan dažkārt arī jaunām, pat nesen rekonstruētām vai remontētām ēkām. Turklāt jādomā nevien par uzbrauktuvēm, pacēlājiem vai liftiem, bet arī subtitriem nedzirdīgajiem, vaidzirdīgo aprīkojumu un citām niansēm. Jādomā gan par akustisko cilpu, gan par to, cik liela izmēra, piemēram, būs kaut kādas norādes uz muzejā uz kaut kādiem eksponātiem. Vai būs evakuācijas signāls vai trauksmes signāls, kādas būs ierīkotas sanitārās telpas. Arī tas, kā mēs izvietojam dažādas mākslas eksponātus kādā izstāžu zālēs, piemēram. Un mums ir bijuši gadījumi, kad cilvēks ratiņkrēslā netīšām aizskar kaut ko, galdu, galds sakustās un kāds mākslas darbs nokrīt. Kopumā ap 200 tūkstošiem cilvēku vide ir šķērslis pilnvērtīgai un patstāvīgai dzīvei. Kristīna Viļuma, Igors Stāts, Latvijas televīzija.